Pizzas. Zirņi. Deviņi centi. Saldējumi. Viens litrs saldējumu. Eiro 70. Eiro 96. Apvienojam. Šeit arī 2 litri. Eiro 69. Pilnas kastas pa 2 eiro. In accordance with government guidelines, face coverings should be worn by customers at all times during the trip. Dzērieni. Šādi dzērieni. 58 centi. 1 litrs. Un sos. Kas mums ir? Cranberry juice. 88 centi. Apelsīna. Eiro 17. Liela paka uz 2 litrs. Eiro 17. Nu, aliņi šeit kaut kādi. 79 centi viena bundžiņa. Šādas cenas alkoholam. Šādas cenas vīniem. Paldies, ka skatījāties uz redzēšanos. Uz nākošajai reizei.